Ar šodienu raidījumā Brīvdienu ceļvedes būs jauna rubrika – ziņas ceļot gribētājiem. Šīs ziņas mums pastāstīs ceļojuma aģentūrā Impro. Labrīt Latvijas vasarā un kārtīgi jauka vasarne piedāvājumi bez ceļošanas. Impro piedāvā visplašāko ceļojumu klāstu no Grīziņkalna līdz Antarktīdai, Austrālijai un Zundu salām. Līdzās tādiem klasiskajiem ceļojumiem jau gadiem mēs dodamies arī tematiskajās tūrēs. Impro grupas kā kalnos, iet dārzos, dodas gardēžu tūrēs. Impro cilvēki dodas ekspedīcijās un, protams, arī atpūšās. Šī gada īpašais Impro galvenmērķis ir Madeira. Tā ir gleznaina sala Atlantijas okeānā, kas ir divas reizes tuvāk Āfrikas kā Eiropas krastiem. Šajā salā ir viss, izņemot ziemu, kā mēs paši smejamies, tā ir iespēja pagarināt Latvijas vasaru, laikā, kad Latvijā sals kājas un meklējam lietussargus, Madeirā atverās orhidejas un ziežam sauļošanās krēmus. Ar tiešo lidojumu pāris stundu laikā no rīta iekāpjam Rīgas lidostā, pusdienas laikā jau esam lidostā okeāna krastā, pēcpusdienā esam jau viesnīcā un varam ēst jaukas vakariņas kādā jaukā restorāniņā okeāna krastā. Ja ir vajadzīgs padoms, droši jūs gaidīsim Impro birojā. Ja savu izvēli esat izdarījuši un ciena tērtības, tad droši e-vidē var nokārtot visas šīs formalitātes. Lai izdevusies vasara un jauki ceļojumi!